Re! Viss ēters ir te! Gulbenes novadā pieņemts lēmums nākamgad likvidēt 4 feldšeru punktus. Ilgu laiku neizdodas atrast nevienu, kurš piekristu rūpēties par lauku ļaužu veselību. Beļavas pagastā gan vēl cer, ka feldšeru punktu izdosies atjaunot, kas ir īpaši svarīgi senioriem. Feldšeru punkts Beļavas pagastā ir slēgts jau kopš pērnā gada oktobra, kad šeit strādājošā feldšera devās mūžībā. Pagasta pārvaldes vadītājs rāda telpas, kurās aizvien glabājās viss mediķa darbam nepieciešamais aprīkojums. Viena problēma nav, ka strādā. Sludināts ir atkārtot. Pagasts ir liels, nepieciešama būtu. Cerību nav un mēs nevaram mūžīgi saglabāt štata vietas, brīvas. Līdz ar to arī novadā tika pieņemts lēmums par felšu punktu slēgšanu. Vietējie ļaudis RTV atzīst, ka pamazām jau pielāgojas, ka vajadzības gadījumā pie ārsta jādodas uz aptuveni 12 km attālo Gulbeni, grūtāk nesot gados vecākiem cilvēkiem. Man būtu ļoti svarīgi, tas, ja viņš tur būtu, pirmkārt ir vajadzīgs gan priekš injekcijām, gan arī dažādos gadījumos pēkšņi saslimst un lai nu skrietu pēc ātrēm, tas tā kā drusku padaudz. Bet ir taču ļoti svarīgi tas. Man būtu ļoti svarīgi. Ļoti labi bija, ka bija felšera punkts. Varēja aiziet iz ālītes izraktīt, nevajadzēja uz Gulbeni braukāt. Un, nu, labi bija, varēja aiziet pie dakterītes, paklausījās, visu apskatīja. Ļoti labi bija, ka bija felšera punkts. Nu, un kā tagad dzīvoja, ka nav? Nu, tagad nekā. Piezvaņa rindu, gaidi pa nedēļu, divas pie daktera, kad tevi pieņems, kad tu tiksi. Man vairāk ir uztraukums pār gados veciem cilvēkiem. Un ja nav kas viņus nogādās uz to, nu, mums aktīvi strādā sociālā darbiniece, nu, tā nevar sūdzēties. Viņa vienmēr par saviem cilvēkiem rūpējās. Darbam Beļavā uzrunāti gan neatliekamās palīdzības dienesta felčeri, gan aicināti jaunie mediķi, bet neviens neatsaucas. Līdzīga situācija ir netālu no Gulbenes esošajā Ozolkalnā, kā arī Strādu pagastā, kur slēgs divus felčera punktus. Pašvaldībā skaidro, mediķu strādāt laukos nemotivē arī zemais atalgojums. Ja būs, kas strādā, tās telpas atradīsim, varam atjaunot, bet ja nav speciālistu, nav, kas to pakalpojumu sniedz, vienkārši nav vajadzības tikai, lai skaitītos šiltīt un vakāns turēt, vai, teiksim, domāt, ka mums ir struktūra vienība, kura reāli nestrādā vai nedarbojas. Caunīti skaidro, ka Strādu un Beļavas pagasta iedzīvotājiem ģimenes ārsti ir pieejami Gulbenē. Nākas vien braukt uz pilsētu, lai pakalpojumu saņemtu. Beļava nav galīgi piepilsēta, kā Ozolkalns. Attālums ir lielāks. Ideālā variantā, ja mums izdotos sakārtot jautājumu, lai ceļš ir labāks. Felčera punkts nākamgad nebūs arī Gulbenes novada rankā. Tā vietā būs jauna ģimenes ārsta prakse, kurā darbu turpinās arī līdzšinējā ārsta palīdze. Laura Jansone, Kalvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija.